Re, viss ēters ir te! Vēl agrāk nekā mediķi prognozēja, slimnīcas ir pārpludinājuši Covid pacienti. Tādēļ Latvijas infektoloģijas centrā atvērtas vēl divas Covid nodaļas. Visās uzņems pacientus, kuriem nepieciešams papildus kābeklis. Turpināja Kince. Mediķi pilnā aizsargtērpā atkal ir Latvijas infektoloģijas centra ikdiena. Pēc pacientu pieplūduma nedēļas nogalē atvērtas vēl divas nodaļas. Visās palātās pieejams skābeklis un gandrīz visi, kas ievesti, ir skābekļa atkarīgi. Mums tur ir ievilkts skābeklis, jo skābeklis ir vitāli nepieciešams tiem pacientiem, kas stājās stacionārā. Tiekam skābekli nevajag tie ārstais mājas apstākļos. Otra lieta, tur ir durvis ar stiklu, bija jāpārliek visas durvis, lai personāls, ejot garām, varētu redzēt, varbūt kāds izrauj kaneliņā ārā, vai ne, kādam ir tā vieglā maska, vai ne, noņem nos, un tur ir divi riski. Pirmkārt, cilvēks nesaņemt skābekli tajā brīdī, otrkārt, viņš iet telpā. Skābeklis taču ir viegli uzliesmojoša gāze, un viņa koncentrācija ir noteiktas līmeņos pieļaujama. Pacientu pieplūdumu infektologi skaidro gan ar klātienes mācībām un darbu, gan absolūti nepietiekamo vakcinācijas aptveri. Vakcinācijas tēmas Latvijā turpina sarukt, un pagājušajā nedēļā savakcinēts par 10% mazāk iedzīvotāji nekā nedēļu iepriekš. Cilvēki ir atgriežušies darbā, cilvēki ir klātienē, un vakcinācijas aptver, patīk kādam vai nepatīk, ir nepietiekama. Absolūti nepietiekama. Slimnīcā neatliekamā palīdzība nogādāt tos, kuri cieš no skābekļa trūkuma un kuriem Covid simptomi nepāriet. Augsta temperatūra, lauž kauls, līdzīgi kā tas ir pie grips, sāpa galva, un cilvēks dzer paracetamolu vai kādu citu pretemperatūras līdzekli, stāvoklis neuzlabojas, un tad viņam ir sajūta, ka viņam trūkst gaiss. Vienai daļai pacienti tagad, protams, ir arī pulsa oksimetri, viņi samēra, ka viņiem krītās, bet tas nav galvenais kritērijs, bet, ja ātrā palīdzība redz, ka ir ļoti izteikta intoksikācija, pat var būt pie normālas saturācijas, jo tas ir laika jautājums. Varbūt pa vienu dienu, ja attīsties mērens plaušu bojājums, un pēc tam būs spēcīgs divas trešdaļas plaušu bojājums, kur jau vajag augstas plūsmas skābekļa, kur vajag intensīvās terapijas gultas. Īpaši uztraucoša ir situācija intensīvajā terapijā, kur ievietot vissmagāk slimie pacienti, un kur ārstēšana arī ilgstoši jau cīnoties par pacienta dzīvību. Aiki Incelovs, Peršavics, Latvijas televīzija.